Čau visiem skatītājiem! Jā, esam atkal klāt mēs ar Muksi. Mani sauc Stefānija, esmu veterinārārsts. Es strādāju zirgu rehabilitācijas un labklājības jomā. Es arī esmu profesionāls treniņu pielāgotājs. Un šodien mēs atkal ar Muksi jums parādīsim nelielu vingrinājumu, ko jūs varat darīt paši priekš sava zirga, lai uzlabotu viņa labsajūtu un fizisko formu. Apskatīsim šodien muskulu, kuram arī nevienmēr tiek pievērsta uzmanība. Lai gan šis muskulus patiesībā uzņem jātnieka spiedienu, svaru un, protams, arī spiedienu no sedliem. Tas īpaši var būt jutīgs, ja, piemēram, sedli nedara. Ja? Runa iet par plato muskuli. Viņa robežas ir šādas. Un viņš var būt jutīgs gan no sedliem, gan arī gadījumā, ja ir kaut kādas problēmas jostas vietā. Tad, kad šis muskulis ir sāpīgs vai sasprindzis, zirgam ir traucēta gaita. Zirgs respektīvi nevar tik labi izvirzīt priekškāju uz priekšu un veidojās priekškāju tipināšanas gaita. To, vai muskulis ir sāpīgs, jūs varat vienkārši pārbaudīt, vienkārši velkot šādi. Ja, ja viņš, ja zirgs kaut kādā veidā izrādīs diskomfortu, tad jums ir absolūti skaidrs, ka šis muskulis ir sāpīgs. Tad kā jūs varētu palīdzēt savam zirgam? Ir divi salīdzinoši viegli veidi, kā jūs to varētu izdarīt. Tad pirmkārt, šeit no aiz mugurē pie skausta jūs novelkat vertikālu līniju uz leju un no apakšas piespiežot rociņu, Velkat roku uz augšu lēnām un mierīgi. Pašiem ir jāelpo dziļi. Un tā atkārtojam. Cik lēni to jūs darat, tā ir jūsu izvēle. Bet jums ir jāsagaida, kamēr zirgs parāda kaut kādas atbrīvošanās pazīmes. Otrs veids. Šeit, kā redzat, dažiem zirdziņiem veidojās tauciņi. Otrs veids, jūs paņemat savu plaukstu un ar plaukstas pamatni piespiežat klāt pie zirga, nedaudz paceļat uz augšu, spiežot klāt pie zirga, un tā turpinat turēt, kamēr zirgs parāda kādas atbrīvošanās pazīmes. Es ceru, ka video bija noderīgs. Droši vaicājat, ja jums ir kādi jautājumi. Mums atkal jau žāvājās, vai ne? Un piedāvājat savus tēmas, par kurām jūs gribētu uzzināt kaut ko vairāk, un tiekamies nākušajā video. Tā!